Pirmkārt, tas ir absolūti fenomenāli, ka valsts mēģina šādi rīkoties, tā kā bandītiskos kaut kādos karos nāks un ieņems. Tā kā ir civiltiesas strīds, kur vajadzētu sēsties un risināt. Nevis vienkārši slēpties un nerunāt. Ir jānāk un jārunā beidzot. Tas ir fenomenāli. Divi mēneši, es neesmu šo kungu redzējis divus mēnešus. Ko jūs varat atbildēt par šīm sarunām, kāpēc jūs nemēģināt varbūt rast? Mēs tikāmies pirms trim nedēļām ar jūsu jauno valdes priekšsēdētāju, kā arī jūs bijāt pieslēdzies attālināti. Aicinājām jūsu sarunām pagājušajā piekdienu, no kurām jūs atteicāties. Nē, mēs jūs aicinām tagad šo ceturtdienu nākt un runāt. Mēs šo aicinājumu saņēmām vēl pēcpusdienā vakarā. Vai tā ir normāla komunikācija? Tāpēc es gribētu atgriezties nedaudz tajā vēsturē. Pirms mēs atgriezīsimies vēsturē. Vai jūs uzskatāt abi, ka ir iespējams vēl kaut kāds, termiņš, kad jūs varētu, vienoties nedēļu iepriekš, vienoties par sarunu un vēl sēsties pie sarunu galda? Vai šāda iespēja vēl pastāv? Es esmu šo teicis vienmēr pēdējā mēneša laikā visās publikācijās un es aicināju caur presi to darīt, lai nebūtu sakat, valstī šie te zaudējumi. Jūs sakat, varam vienoties sēsties pie galda, jūs sakat? Valstī zaudējumi jau nodarīt arī zaudējumu sabiedrībai. Es vairs neredzu iespēju, kā mēs varam turpināt un sadarboties. Ja nemitīgi ir līguma pagarinājumi, nemitīgi ir budžeta pieaugums. Bet tie ir mēli.